Bet vairāki rīdzinieki ir pārsteigti par dabas aizsardzības pārvaldes speciālistu doto atļauju dižozolu nociešanai blakus Duntas ielas 28. Namam. Milža celms neuzrāda bojājumus koka iekšpusē, taču tieši trupē esot bijis iemesls ciršanas atļaujas izsniegšanai. Bet koka sakņu sistēma neatgriezeniski esot sabojājis blakus uzceltais ceļš. Šī ir kārtējā reize, kad lielie koki pilsētā zaudē cīņu, jau otrā svaru kausā ir būvniecība un ekonomiskais izdevīgums. Stāstāja Kīnca. Nogāztā ozola apmērus tagad var tikai mēģināt iztēloties, skatoties uz koka stumbru un tā diametru. Šis bija viens no Rīgas dižkokiem, visticamāk audzis te jau kādus 200 gadus. Jūs jau redziet, ka celms ir pilnīgi bez pūmiem, griezums ir pilnīgi vesels. Tālāk mēs varam paskatīties, visi tie zari, viss ir veseli, tad tas koks ir bijis pilnīgi dzīvot spējīgs. Arī izsauktā policija nespēja apstādināt koka ciršanu, jo ciršanas biļete jeb atļauja koka nogāšanai bija izsniegta. Tā kā koka apkārtmērs to iecēlis dižkoka statusā, saskaņojumi bija jādod dabas aizsardzības pārvaldes ekspertiem. Šeit atzīst, ka nama apsaimniekotāja ciršanas atļauja iegūt tikai ar otro piegājienu. Pirmo reizi apsakojot koku, ieteikts pieaicināt arboristus un samazināt zaru apjomu, taču tieši tad atklājies, ka koks ir bojāts. Saģēķo reāli zars nost. Atklājās, ka iekšēji šis koks principā iztrupējis, sākot jau no pašas augšas līdz pašai apakšai. Bija jau konstatēts piepes šāda koka, bet visvarā, protams, koka ietekmē tā esoša apkārt tā būva. Ja? Tātad tu vari redzēt, ka blakus ir izbūvēts ceļš, tur ir teiksim, ceļš uz stāvlaukumu, un, protams, ir pamatīgi bojāts, visnoteļ bojāts saknes. Te ir Rīgā vienīgā vieta, kur ir tā ozola birs, jūs varat apstīties, te viss cauri ir vai ne līdz traumas slimnīcai un arī uz to puses. Jūs var parādīt daudz sliktākas ozolas, vēl, kur stāv un stāvēs vēl ilgi, jo ozoliem jau ir tā ārējā kārti ir ļoti izturīgi. Pārvalde atzīst, ka dižkokiem pilsētā neklājas viegli un ekonomiskās intereses neretu uzvar dabu. Šis pavisam nesen kļūt par dižkoku, ja, jo, teiksim, lai Latvijā ozols kļūt par dižkokiem, jāsasniedz 4 metri apkārtmēram. Šim konkrētām ozolam ir 4,9 cm, tātad 4,9 cm. Līdz ar to, nu, iespējams, ka tā māja tika projektēta un būvēta, iespējams, tajā laikā viņš varbūt nebija dižkoks. Bet, protams, tā ir problēma ne tikai Rīgā, bet visās citās pilsētās, ka jāceņšas sabalansēt šo lielo veco koku saglabāšana un attīstība. Tāpat dabas aizsardzības pārvaldei vaicāts viedoklis par vēl vienu ozolu ciršanu pie šīs ēkas, taču tā kā tas nav dižkoks, pietiek ar Rīgas būvvaldes atļauju. Aiki Incēns, Kupčs, Latvijas televīzija.